Mēs visi kopā varam padarīt viņu daudz laimīgāku. Ziedot un palīdzēt jūs varat jau tagad. Ziedot LV mājaslapā. Manuprāt, vissvarīgākais rītdien. Protams, arī ir tas, ko tu sev uzstādi, tas augstās kvalitātes latiņas. Kompromisos nedrīkst baigi ielikt. Jaunie ērempreisi brauc gan Rīgas, gan arī citu pasaules pilsētielās. Ja gribi sasniegt kaut ko, visu laiku kaut ko jāstrādā, jādara. Katram mūsu viesim jājūtās vienīgam un īpašam. Mums ļoti daudz tādu klienti, kur personīgi atgriežās no Izraēlas, no Vācijas, pasēžu parunājās. Tas uzreiz ir prieks un zinuls visiem. Ja. Tas, ko mēs mēģinām nest ar to savu tirgu, ir svaigs, vietējais un tas labākais. Jebkuram gribas uzzināt kaut ko pa vietējo to kultūru un tirgus ir liela daļa kultūras. Mūsdienās vienkārši ir ļoti atvieglojošs elements, ja tu ar pāris klikšķiem tiec pie sevi interesējošās informācijas. Neliels, maz uzņēmums, maz biznes, bet tomēr pie mums brauc no visādas pasaules galiem. Teica tā, tāda skaista veikla nekur nav. Galvenais, ka biznesē mēs sasniedzam to, pēc kā mēs tiecamies. Mēs strādājam, lai jums izdotos. Tele 2 biznes. Stāsta, ka raidot vēlmes gaisā, tās piepildās. Jo augstāk lido sapņi, jo ātrāk piepildās. Klausies mūs no 5. maija, piedalies Radio SVK akcijā un laimē dāvanas. Kā no gaisa iegūs galveno balvu 6 biļešu komplektu uz Prāta vētras koncertu Jelgavā. Izlauze 15. maijā svētku ēterā no Lidostas Rīga. Vairāk informācijas Radio SVK LB. Laižam gaisā! Paskaties, kā viņa guļ. Mīļi, vai ne? Jā. Kā tu domā, par ko viņa kļūs, kad izaugs? Tas atkarīgs, kā mēs viņu audzināsim un skolosim. Es gribētu, lai viņa kļūtu par izciliem ārstiem. Abi? Tas jau būtu tikai godīgi. Plānojat uzkrāt bērnu nākotnei? Piesakieties finanšu konsultācijai. Dažādi faktori var veicināt aknu bojājumus. Esenciālē Forte N satur fosfatidilholīnu, kas iekļūst aknu šūnu iekšpusē un palīdz tās atjaunot. Esenciālē Forte N – augstā efektivitāte un drošība pierādīta klīniskajos pētījumos. Nemini, bet skaidri zini. Precīzs piegādes datums un laiks pie katras preces. Interneta veikals 1ALV – tavs uzticamākais partneris internetā. Jaunais un brīnumainais Suzuki Vitara nepievils tevi un nogādās, kur vēlies. Ikvienā situācijā, jebkuros laikapstākļos, teicama pilnpieciņa un moderns dizains. Suzuki Vitara radīts Latvijas ceļiem. Kafija vai cigarete, darba galds vai paralete, dedzinā tev kuņģi tikti, jādzīvo, bet jūties slikti. Augstas kvalitātes omeprazole Olenfarm, kuņģa skābes mazinošs līdzeklis, slāpē kuņģa dedzināšana, skābu garšu mutē. Omeprazole Olenfarm. Vēlaties baltākus zobus? Jaunais Aivai 2 atjauno emāli un palīdz atgūt dabīgo balto krāsu. Jūsu zobi var kļūt līdz pat 8 toņiem baltāki un stiprāki ar Aivai 2. Nesen man pēc skriešanas bija nepatīkams muskuļu sāpes. Es zināju, ka Magvit B6 palīdz muskuļu sāpju gadījumā. Magvit B6 efektīvi nodrošina muskuļus ar tiem nepieciešamo magniju. Paldies tev, mīļumiņ, mana daktarīte. Magvit B6 novērš magnīju trūkumu organismā un palīdz ilgstošu nogurumā pārslodzes un muskuļu sāpju gadījumā. Cena klubs LV – akcija vasarai! Kluba biedra karte tikai eiro 50! Viedtālruni Samsung 59,99! Labākais dārza tehnikas piedāvājums – Aerators Makita 99,99! Cena klubs LV – tieši vajadzīgais! Saules brilles ir dārgas? Nē, tas ir mīts! Visos Optio optika veikalos kvalitatīvas saules brilles sākot no 5 eiro. Optio optika. Es mīlu savas acis. Cik svarīgi ir izjust notiekošo. Baudīt mirkli, ko piepilda brīvība. Pilnskanīgs dzīves plūdums. Saprast, ka arī apstāšanās ir daļa no ceļojuma. Pie sevis un savas būtības. Greenfield tēja. Iekšēja harmonija. Maijā senioriem Beno aptiekās 2+2 par brīvu. Pērkot divus vienādus uzturbagātinātājus sirdī locītavā. Trešais par brīvu. Papildu dāvanā Beno multivitamīni senioriem 50+. Plus.
vainīgs man, tu manam dēlam liec kļūt tik seksīgam. Old Spice! Amigo jaunais pakalpojums bērniem – mazais, kas ietver visu saziņai ar vecākiem nepieciešamo. Izvēlies pakalpojumu savam bērnam, piesakies mājaslapā vai jautā veikalos. Amigo. Pēc gadiem ilgas izpētes L'Oreal renovē bojātu matu kopšanu. Sikamīda revolūcija. Jaunais Elvital Total Repair 5. Uzlabo matus, tie ir kā jauni. Tas iekļūst šķiedrās, aizpilda bojājumus un nogludina matu virsmu. Atjauno matu dabisko barjeru pilnīgai to aizsardzībai. Pēc katras lietošanas reizes mati ir atjaunoti un nostiprināti. Noturīgs rezultāts līdz pašiem galiņiem. Tik uzlaboti. Mati ir kā jauni. Jaunais Elvital Total Repair 5. L'Oreal Paris. Šura ir teikusi jāvārdu citam. Seits ir aprecējies. Kas notiek, kad divi mīlētāji neklausas savai sirdī? Kurts Seits un Šura? Sīd man no maška kriņoksītam. Šovakar 9. Kanālā LNT. Tagad analītiskais ziņu raidījums Top 10. Pēc tam mīlas stāsta Kurts Seits un Šura noslēgums. Bet vēlāk Žans Reno izmeklēs noziegumu Parīzē.